Šabat šalom. Sākšu uzreiz atkal ar lūkšanu, ja kungs dāvā mums gudrības un atklāsums gāru, lai mēs izprotam to dziļumu, to, ko tu esi iedevis savai tautai šajā mantojumā, kas ir ielikts. Torāci vaļā no mašēm un rašā, kehelāt jāko. Tātad, ja, mums nav tos rullis, mums ir tikai teiksim, grāmata, ja, mums ir Tora ar tulkojumu blakus, ja, atkal tas ir tulkojuma variants, un šeit ir arī šis drukātais variants, kuram klāt ir pielikts izrunu zīmes, tas ir pēc Masoretu ieteikšana, tā ir atkal kāda, teiksim, tradīcija, ja, pēc tās izrunu zīmes, tas ir viena tradīcija, un reizēm, daudz reizes ir šī Tora apslēpts tāds, kas nu, ko uzreiz nevar tiešā tekstā izlasīt. Bet pēc tradīcijas lasa tā. Un šodien tieši arī par vienu tādu tekstu arī parunāsim, kur arī kāds rabīns saka, Hasid rabīns. Mēs tā kā mēs arī liturģijā, mēs tagad vienmēr lasām šos psalmus. Tos pašus, kurus pēc savas kārtības lasa šajā šabatā Hasid, ja. Faktiski nedēļā tas ir. Nē, šabatā tas ir šabatā, jo viņi mēneša laikā izlas atkal viss psalmus, katru mēnesi tas tā ir, ja. Un arī šeit šis Hasids, kā viņš rakstu, saka, lasam. Rakstīts ir tā, bet lasam tā, jo izrunu zīmes pielikts ir tāds klāt. Es, kad lasīju arī te, arī skatījos tur, nu, cenšos arī vismaz dažus teikumus izlasīt tajā, nu, ivritā. Viss tos stundas neizlasu, ja, bet ivritā, bet dažus cenšos, un es to nevarēju izprast, kāpēc. Kāpēc ir tā, nu kaut kā nevar izrunāt nemaz to, kā tur ir tās izrunas zīmes pielikts. Pazūd tā, ka burts, vau, nu, un viņš paskaidro, kāpēc tā. Es saku, jūs varat pieņemt to variantu un varat arī nepieņemt. Ja viņš paskaidro, nu, tad tas ir variants kādam, ja, un to mēs apskatīsim arī šodien. Un jo šodien ir šī Toras stunda sauc pavēli, ja, tātad. Un iesim tagad pie tātad Toras stundas tagad klāt turpināsim ar to. Un mazlietiņ salīdzināšanai. Bet arī tas ir viens, ko man gribējās vēl piebilst pirms tam. Ko pagājuši šabat mēs mazliet te paskatījāmies, apspriedāmies, ko šis Mihails Laitmans sacīja par tām, skaidroja Einsteina, Alberta Einsteina izteicienus, ja. Un kāpēc, ko es gribu tagad līdz ar to pateikt, šo vienu to citātu no Einsteina, ja, kur viņš skaidroja, bet mēs varam paskatīties uz to citādāk. No tā viedokļa, kas ir iemācīts, teiksim, kristietībā, ja. Kristietībā ir iemācīts, no, es teiktu tā, tas ir tas gars, kas nāk no konciliem, no 325. gara, kā Šaulis raksta. Un tad jūs dabūt citu garu un to labprāt cieši. Tad būtu jau labi, ja labprāt cieši, bet priecājas par to, ka viņiem ir cits gars, jo nu, nejūt to, kad ir cits gars. Un viņi zin, šie, kas ir saņēmuši šo citu garu, ja? Nu, protams, viņi saka otrādi, tev ir cits gars. Tas, protams, tas, jo tas, ka es zinu, kā teikt to piemēru, es tiešām kādreiz minēju, ka pie mums uz draudzi atnāca viens, cik es sapratu, laikam viņš bija mācītāja dēls, ja. Viņš ļoti labi zināja
Bībeli gandrīz tā no galvas varēja citēt. Ja? Un ja kaut kur kļūdījās, viņš jau saka, tur nav tā rakstīts. Un viņš klausās to dievkalpojumu, klausās. Viņš saka, te ir cits gars. Viņš uzreiz, nevis mēs kaut ko teicām, ka tevi kaut kas cits, bet viņš uzreiz pateica, te ir cits gars. No, un, kā teikt, viņš ir starp tiem, kas zin, kā ir jābūt. Nu, tad tas Einsteina citāts, nu, izteiciens, ja? Visi zin, ka tas nav iespējams. Bet atnāk nejēg, kuram tas nav zināms, un viņš veic atklājumu. Tad, teiksim tā, tā varētu teikt arī, es biju nejēg. Es nebiju apmācīts, ne akadēmijā, ne teiksim, tad Luther akadēmijā, nekādā reliģiskā akadēmijā, nekur, bet tas kungs daudz mani mācīja arī caur sapņiem, varētu teikt. Es sev varētu pieskaitīt šitam, tam nejēgam, kas izdara, varbūt atklāju. Cits teica, jā, to atkal sev paaugstini, ja? Var arī tā sacīt, ja? Bet tie atklājumi nāca tād, tas jau nebija no manis. Es to pilnīgi saprotu, kad es tā nevaru, šis nejēga. Nejēga es biju tajā, ka es nebiju pieņēmis šo koncilu mācību. Es nebiju mācījies. Baznīcā es arī negāju uz Tors stundas nebija, bet bija Bībeles mācība. Un tad, ka vienreiz aizgāju, un to es biju tik ļoti labi pieņēmis no tās Bībeles mācības stundas, tad kad atnāca, tas vajadzēja tīrīt ārā. Tas, kā teikt, mācītājs Samuels vienreiz, tad, kad es atļāvos paskaidrot citiem, pamācīt, redz, kā tas ir tas stūrakmenis, kas ir tas stūrakmenis, tas ir tas, kas ir augšā, jo viņš nav nevis apakšā, bet augšā. Nu, mācītājs toreiz pateica, Samuels, paldies, Oskar, ja, par skaidrojumu, un nākošā reize, viņš neko toreiz neteica, bet nākošā reize viņš dievkalpojumu apgāz mani, ja. Nu, tā kā pietika to vienu reizi, kad es biju jau apmācīts, kā vajag, kā to vajag saprast, ja, pēc tās teoloģijas. Un tāpēc ir ļoti daudz šie ticīgie, kas sev sauc par ticīgiem, sauc par kristiešiem, un viņi ir apmācīti. Jau vieglāk ir runāt un vairāk saprot tādu, kas tikai, bet kur sāk tas kungs vilkt, kas ir baznīcā gājēja. Viņi nav, nu, iet par teikt, iet tāpēc, kad ir jāiet. Bet Bībeli nelas un nemācās un klausās tik to, ko mācītājs saka, un tad jau viņi ir apmācīti no cita gara, tā kā toreiz šis puika pateica, kas atnāca toreiz. Nu, puika varbūt ne jauneklis, tā būtu pareizāk teikt. Un tādēļ arī šajā tors stundā tad paskatīsimies, ko mēs redzam šeit no sākuma. Iepriekšējā nodaļā, ko mēs lasījām, bija runa par brīvprātīgiem upuriem. Un salīdzināsim ar šajā nodaļā sacīto, ja? Tātad, vai ikra tas ir, vai ikra šodien ir no 6. Nodaļas 1. Panta līdz 8. Nodaļas beigām. Bet, nu, atkal mēs samērā maz no tiem pantiem apskatīsim, jo nav jau, es domāju, pat nedēļa tomēr mums vajag izlasīt šo, ja tas ir iespējams, cik nu tas ir iespējams, arī mazliet varbūt kādā citā valodā vēl šos tulkojumus, jo katrs tulkojums ir, nu, atstāstījums, ja nav, to jau atkal un atkal atkārtoju, jo un tomēr tas viens atstāstījuma variants ir arī šis, kas ir latviešu valodā, ja? Un arī, jo Tora ir
76, kāda ir tāda grāmata, man tur ir 76, ja. Tā kā tā ir tikai viens variants, ja. Bet nu kā to šo vienu variantu vismaz vajag cēt, izlasīt. Un es kādreiz sāku ļoti daudz skatīties un šos tulkojumus koriģēt, un man kāds teica, nu tā, tur tik daudz, neskaņ, tik daudz, kaut kas ir nepareizi, nu tā jau tā Bībele jāmet ārā. Nu nevajag mest ārā, bet mēs, kā mēs pieaugam un ko mēs ieraugam, bet vajag turpināt mācīties, ja, jau un būt apmācītam no tā kunga, nevis tā, kad no cita gara apmācītam. Nu, par nejēgu, nu, nevajadzētu palikt, bet nejēga, tāds kā es biju, ja, atnācu uzreiz, nu, no sākuma taču es tomēr gāju baznīcā. Un arī, kā nejēga, klausījos un sāku, mēģināju, vēlējos arī pēc tā Dieva vārda dzīvot. Un, bet nu tas jau ir citādāk. Un man tas pārsteidz, ka tad, kad pie sadraudzības galda sēdējām un nevienam nav ko teikt un cilvēki, kā ir sacīts, runājiet viens uz otru garīgās dziesmās un psalmos, un es kā ejot pie Gideoniem, kā tur ir rindas kārtībā, lasījām rakstus, tad es tā arī vēlējos tur, pie šiem sadraudzības galda, kas tur sanāca, kā 10 cilvēki. Nebija neviens, kas las. Vienam brilles nav, otrs negrib, trešais vēl kaut kāds iemesls. Man tas bija pārsteigums. Un visiem uzreiz sākās tik daudz, ko runāt, bet nelasīt no Bībeles kādu psalmu. Tad viena māsa aklusināja un teica, Oskars gau gribēja izlasīt, un es laiku kādu psalmu laikam izlasīt tā. Nu, jo tomēr kādam palika tā drusku nērt, kā te tā, taču pēc rakstiem mēģina. Labi, un tagad pāriesim pie tā, tātad es nonācu pie tā, kad šeit bija arī kas vēlās, ja? Bet es jau gribēju uzspiest kā pavēli, gandrīz vai to lasīšanu. Bet tur taču ir rakstos, taču tas ir rakstīts. Un tad iepriekšējā nodaļā, pirmā nodaļā bija rakstīts, ja? Cilvēks, kas vēlas pienest. Olā, nu, palikšu pie tā tulkojuma vissadedzināmo. Tas ir pirmā nodaļa, otrais pants, ja? Tur ir rakstīts šis vēles, ja? Šajā nodaļā, šajā Tora stundā, 6:2. Es šeit neesmu labojis to tulkojumu. Pavēl Āronam un viņa dēliem saka, šādi ir dedzināma upura likumīgā kārtība. Tātad pavēli Āronam un viņa dēliem. Tur bija kas vēlas. Nākošais, kas bija otrajā nodaļā, atkal iepriekšējā Tora stundā. Kas vēlas pienest minhā maizes velti. Nu, tā būtu teikt, maizes velti, ja? Šajā Tora stundā, 6:7, nu, latviešu valodā šī ir ēdamā upura likumīgā kārtība. Seši, septiņi, ja? Un ivritā tas, tur tad atkal būs tas pats šis minha, tas ir maizes upuris, ja? Kā maizes upuris, vai ja to var tā nosacīt. Zot, torāt, tad mācība arī varētu teikt. Zot, torāt, ha, minhā.
Un tas viss notiek kā ar pavēli, ja? Tad sākot ar to, ko mēs izlasījām otrajā pantā. Tad iepriekšējā nodaļā, atkal trešā nodaļā, ja pienes miera upuri, šlamim, tas ir 3:1, ja? Un šeit ir 7:11, ir šis ir. Un latviešu tulkojumā šī ir kaujumā pateicības upur kārtība, ko tam kungam pienes. Un šeit ir zevah ašlamim, tāpatās. Zevah šlamim, tieši tāpatās kā trešā nodaļā. Ceturtais bija... Ceturtā nodaļā bija 5 līdz 5 ar 5. Pantu. Ne, tur kaut kas ir mazliet nav sajau. Ceturtā nodaļa. Mošē sacīja, runā uz Izraēlu dēliem un saka, ja kāds netīši apgrēkojas, tad, ja kāds netīši atgrēkojas pret kādu no tā kungu baušļiem, kas aizliegts. Un tur ir dvēsele, kas sagrēkojusi. Te runa par grēku attīrošo upuri. Hatat. 6. Un šī autora stundā tas ir 6:18. Runā uz Āronu viņu dēliem un saka, šī ir grēku upur likumīgā kārtība. Nu, tad tas ir latviešu tulkojumā, jā? 6:18. Tagad vēl iepriekšējā autora stundā. Dvēseli, kas kļūdoties netīši, ļaunprātīgi izmantojas to, kas tam kungam svēts. Tas ir 5:14 līdz 3:4. Tad tos jau ir garāks, ja? Un te runāts par upuri, kas cilvēkam jānes grēku izpirkšanai ašam. Tas ir tātad. Un šajā tors stundā šī ir vainas izpirkšanas upur likumīgā kārtība. Tas ir augsti svēts. Zot, torat, ha, ašam. Nu, atkal, torat, kā ir. Šeit, es saprotu, ir iztulkots likumīgā kārtība, ja? Torat kā likums. Bet, ja nu, mēs skatāmies, ka torat tā ir kā mācība. Nu, to šo varbūt apskatīsim vēl šeit 7:1. Zot torat a ašam. Kodeš kadašim hu. Tā ir augsti svēta, ja? Svētu svēts. Tas, un tas ir, ja, tātad, zevah, kā ir, tātad būtu vīriešu dzimtē. Tas ir augsti svēts. Svēti svēts viņš, burtiski, ja to tulkojam. Salīdzinot ar iepriekšējo stundu, ar šīs dienas lasīm redzam, ka nodaļa cau sāks attiecību tās nosaukumam pavēli Āronam un viņa dēliem. Kalpotājiem nav izvēles, viņiem tas ir jādara, viņiem nav tā, vai vēlies, jā. Te nav tāda termina vairs. Pienes, te ir jāpienes, tātad. Garāk tulkojumā šis pirmais, otrais pants, ja?
Mēs vairākas reizes šeit tos pirmos pants atkārtosim šodien. Un tas kungs runājas mūs šeit. Pavēla Āronam un vindēlīmu saka šāda, lai ir dedzināmo upuri likumīgā kārtība. Nu tad atkal es to vienu tulkojumu dedzināmo upuri, ja? Bet tas ir arī vēl tos citus variantus arī apskatīsim, kā to var paskatīties uz to. Dedzināmam upurim ir jādeg uz altāra, uguns, kur visu nakti līdz pat rītam. Un altāra uguns ar to tiek uzturēt. Pie kā mēs sev pieskaitām? Pie kalpotājiem vai pie tiem, kurš vēlas? Kas ir derībā, tam pienāks. Vai tos var apvienot šos abas jēdzienas? Kā tas būtu? Viss arī šos dažādos pieņēmumus, kā varētu sacīt, ja? Tie, kas ir apmācīti, tie zin, ka nekas nav jādara vairāk. Ja šo, praktiski es neteikšu, ja šo, es teikšu, Jēzus Kristus visi paveic. Viņš ir, mums nekas vairāk nav jādara. Izlas šo vienu pantu, vai daļu no teikuma, bet tālāk nelasa. Tātad Reb ir sacījis, cilvēkam var piespiest izpildīt baušļus, bet nevar piespiest iemīlēt Dievu. Un nedzirda daudz šie cita gara apmācītie, ja, kā es saku, nedzird, ko saka, ja šo. Ja jūs mīlat mani, turiet manas pavēles. Šeit jau ir pavēles, ja. Johanām 14, 15 līdz 16 un vēl 24. Pants būs. Turiet manas pavēles. Un es lūkšu tēvu, un viņš dos citu aizstāvu, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Tad arī šeit ir šo saka, vai kam tad viņš saka? Viņš saka mācekļiem, tiem, kas pie viņa māca, turiet manas pavēles. Protams, kamēr neierauga arī, ka šīs pavēles, ka viņa vārdi nav, mani vārdi nav mani, bet tēva, kas man sūtīs, tad atkal jau pavēles. Tad ir pavēles, kas ir, ko turēt. Kā mēs uz šīm pavēlēm skatāmies, jā? Kas mani nemīl, tas netur manus vārdus, bet tie vārdi, ko jūs dzird, nav mani, bet tēvu, kas mani sūtīs. Ko var secināt? Kamēr man nav zināms visas tēva pavēles, bet to, ka tēvs vēl esmu savjūtis, atliek mācīties, lai nepalikt par to nejēgu un censties to, ko esmu iemācīties, paturēt sirdī, prātā un arī izpildīt. Varbūt ne par nejēgu, bet nepalikt par muļķi, ko mēs arī esam jau reizēm šeit esam atkārtojis arī vairākas reizes. Jo šur ir tas praviešos, tas bija Salmana mācītājs, ko saka. Kad muļķa upuri, tātad vēl viens upurs, viņš piemina pavisam citu, vēl citu upuri, kur nosauc par muļķa upuri, tātad tas, kurš nemācās, bet vienmēr nāk uz, atnāk uz tā kunga namu, ja? Nu, es ceru, ka atcerēšu jūs pareizi, ja? Salmans mācītājs 4.17. Nu, tas ir viens no tiem variantiem, ja kā ir latviešu valodas bībulē. Uzmani savu kāju, kad tu eji dievnamā. Jo nākt un klausīties ir pat tiešām kaut kas labāks, nekā kad neprašs nes savu upuri. Neprašs, ja? Neprašs, ja?
vai nejēga, ja? Arī to var teikt, ja? Viņi jau patiesībā nezina neko citu, kā vienīgi ļaunu dara. Nu, tas citā tulkojumā bija precīzākā, ja? Uzmani savu kāju, kad tu ej Dievu namā, jo nākt un klausīties, ir kaut kas labāks nekā, kad pienes šos muļķu upurus. Muļķu upurus, un komentētāji saka, viņi nenāk, neklausās, bet pastāvīgi pienes upurus par neapzinātu grēku. Tātad, ja apgrēkojas, tas arī varētu būt pie šī te kļāt. Kas dvēseli, kas kļūdoties, netīši, ļanprātīgi izmantojusi, ja, to tas svēts, ja, vai arī kaut citādāk. Tad tas ir būt šis upurs ašam. Un šeit Salmas mācītājs to nosauc par muļķa upuri. Un tālākais tulkojumā bija, viņi jau nezin, ka viņi ļaunu dara. Viņi nezin. Un tāpēc pienes šo ašam un viss muļķa upurs. Un domā, kā to tiks glābt. Tātad par nejēgu palikt nevajag. Un par muļķi, lai pienes šitas, tikai šos muļķi upuri, bet mācīties vajag šo mācību, kas ir. Nu, protams, vēl arī tāds pārdomas man vēl radās par to, tāds arī par vēl vienu no šiem Einsteina izteicieniem, kas ir izglītība. Izglītība ir tas, kas paliek pēc tam, kad aizmirst visu skolā iemācīto. Kā to saprast, ja? Vai šis mums tā kā, nu, bet šī nav skola, ja? Atkal, šeit ir pārdomas par to, ļoti dziļas pārdomas, ko Laitmans stāstīja, ka, teiksim, saka, ka tas ir skolā visas programma un viss, kas ir vajadzīgs, tas ir vajadzīgs, lai attīstītu mūsu domāšanu, mūsu smadzenes, ja, lai lastu, kas saka, citādākā varodā runājot, lai būtu vairāk rievaināks, ja, šis smadzenes, lai nebūtu tur kādi minimāls šo rievu skaits, kā kadreiz saka, ja, viņam blūdas smadzenes. Tātad tas ir vispriec tam, kā viņš salīdzināja to datoru, kā datorā. Datoru sagatavo visu, tur viss ir, un pēc tam ievada attiecīgu programmu. Un šī programma sāk darboties. Mūsu domāšanas smadzenes ir sagatavotas, lai mēs ievadītu attiecīgu programmu. Un tā skola bija vajadzīga tāpēc, lai ieprogrammēt šo, teiksim tā, iedarbināt, ja, to datoru, lai viņš būtu spējīgs, ja mēs, ja, tā var salīdzināt. Nu, man tā līdzība tādā veidā man uzrunāja, ja. Jo tāpat kā viņš saka, es tur nekā neatceros, maz ko atceros no skolas un sevišķi tās matemātikas formulas un viss, kas bija. Es arī ļoti maz atceros no tā viss. Ja tagad vajadzētu, ja, tāpēc jau, teiksim, arī tas humors daudzreiz ir, kad draudzene vienā klasē tur bērniet, vienā vecumā, ja, un kā jau ir vecāki tur draudzējās, un pazvan otrai mammai, tu jau puikam mājas darbu izpildīja. Nu, jā, izpildīja. Nu, iedod man norakstu. Atsūt man. Tad mammas mācās līdz ar bērniem. Nu. Tā tas ir, jo nu, aizmirsta šī, vai viņas skolā nav gājuši. Gāja taču. Tā. Tātad arī man, ja, ja es esmu to tēva aicinājumu sajūtas, man atliek mācīties, lai nebūtu par šiem ašam, nebūtu šis ašam, pa to netīšo grēku vairs jāpienes
upurs, ja nu upur mums nav vairs jāpienes, ja, bet ir viens upurs, ir viens, kas ir pienesis pats sev par upuru, upurējis, un, bet mums viss tas jādod ir viņam. Tad, kad mēs arī iepriekšējās reizē jau mācījāmies arī, ko stāstīja par šo atzīšanos, vispirms jau atzīties pašam sev, jā, šajā vietā es esmu grēkojis. Un šo grēku atziņu jau dod Tora. Nu, to ir jau šaurs sacījis, jā. Un tādēļ, bet vispirms jau ir, kā arī šaurs saka, šaurs ne, šoreiz, nu, Jākova vēstures. Pirmās nodaļas saka 21. 22. Nu, var jau lasīt vairāk. Bet, nu, šeit ir tāds pats, nu, kā saka, krējums, jā. Tāpēc nolikdam visu netīrību un lielo ļaunprātību, lēnprātībā saņemiet iedēstīto vārdu, kas var izglābt jūsu dvēseles. Bet esiet vārdu darītāji un tikai, un ne tikai klausītāji, paši sev maldinādami. Tad arī par kādu vārdu viņš runā. Kāds jau, cik daudzreiz tas ir atkārtots. Tad ir par šo vārdu, jo grāmata jaunā derība nebija toreiz uzrakstīta. Kad es daru, tad arī sadzirdu, ja? Tad sadzirdu, kad es to daru, kā arī teica Izraels, darīsim un sadzirdēsim. Kā pie šīs derības slēgšanas, ja, tas šmot 24.7. Nāsē, venišmā, darīsim, sadzirdēsim. Un arī kāda vai man dvēseli tur bija klāt pie šīs derības slēgšanas, arī tas ir to, dē, padomāt. Es tie, ja es to sajūtu, ja, ka bija, kā Ebre Gudrie saka, tur bija klāt pie šīs derības slēgšanas. Ne tikai tie cilvēki, ja, kas tur bija, bet arī tās dvēseles, kas bija jau mirušas, teiksim, kas nebija vairs starp dzīvajiem, un tās, kas vēl būs piedzimis. Ja. Tātad atkal, ja mēs runājam par šo dvēseli, ko es esmu arī šeit daudz runājis, ja, par to, ja ir kāda daļa kristiešiem, es tā īsti nezinu, kur, cik daudz ir šīs konfesijas, kas nepieņem šo dvēseli, šo nemirstīgo dvēseli. Viena no tādiem, kas nepieņem, tas ir jehovieši, tad tur ir kaut kāda vēl uzradās tagad, nezinu, it kā adventisti, ja, vai septītās dienas adventisti, vai viņi arī nepieņem, bet nu it kā viņi tā sevi saka, kad viņi tie ir, bet šo dvēseles nemirstību nepieņem. Un tad skatās, jā. Un citi, kas pieņem, jā, tas ir tāds, gan dvēseles nemirstību, gan elle viņiem nav. Nu, nezinu, vai tas ir adventistiem vai nav, es nezinu, bet tie, kas tur sevi tā pozicionē, viņi izsaka tādus pozīcijas, tādas ir, un ka tas ir nepareizi iztulkots, pat elu, ka nepareizi iztulkots, tas ir kaps nevis. Nu, tas ir nelasot, tas ir tas, kas ir apmācīts, ja? Tas nav nejēgu, viņš ir apmācīts, kā ir jābūt, ja? Viņš ir starp tiem, kas visu zina. Starp tiem visiem, kas zina, ja? Nav starp tiem, kas to nezina, ka tas nav iespējams. Nu, tad ir šis, šeit arī par to derības slēgšanu, to savam iekšējiem cilvēkam, savai
pajautāt, vai es tur biju klāt. Ja viņš dzird, tad dienu no dienas atjaunojas. Un man pienāks, ja, jau savienojas ar manu, es vēlos. Un es jau citādi vairs nespēju dzīvot. Jo manī sāc dzīvot Dieva vārds. Dieva vārds, ja šo. Es esmu viņa atzīmes. Šajā sakarā vēl no jaunās derības. Pirmā Johanāna 3 līdz 6, tad Johanāna vēstuli. No tā mēs noprotam, ka esam viņa atzinuši, ja turam viņa paušļus. Kas saka, es esmu viņa atzinis, bet netur viņa paušļus, ir meļus un viņā nav patiesības. Bet kas viņa vārdus tur, tā nepatiesa Dieva mīlestība ir kļuvusi pilnīga. No tā mēs noprotam, ka esam viņā, kas tiecas paliekam viņā, tam pienākas arī pašam dzīvot, kā viņš ir dzīvojis. Redziet, atkal pienākas, ja? Atkal pienākas, vai es vēlos un es citādāk vairs nevaru. Tas ir līdz tam ir, ja teiksim, savu brīdi jānonāk, ja? Jāiet kāds gabaliņš. Tagad šo varbūt tagad vēl atstāsim, ja, un tad vēl citu to, ko es teicu, šo rabīna tulkojumu un variantu. Tulkojam variantu un tos komentārus. Tā, kur mums sākās. Jā, sāksim ar šo reju, ko es teicu par šiem darījumiem. Pie pirmiem diviem pantiem atkal atgriežamies ar Gurskas Rebes Simha Bunina alter tulkojumu un komentāru. Tātad, un viņš kā tur ir iztulkots? Nu, protams, es īsti jau nezinu, kur vai viņš to, kādā valodā viņš to tulkoja un kas tālāk pārtulkoja uz krievu valodu. Cik atceros, viņš bija laikam Polijā par rabīnu, ja. Bet nu tas varbūt nav tik svarīgi, bet arī tam, kam tulkotājs, kas šo tulko, arī tas ir ņemams vērā, jo es saprotu, tikai tas, kas ir jau pie šīs mācības piegājis, tikai tas var arī to iztulkot. Jo tur ir daudz, hasidiem faktiski ir, viņi ļoti daudz vārdus atstāja tos, kas kādi ir oriģinālā, netulkots. Jo, ja tulko, tad iznāk, nu, viņiem ir cita nozīme. Bet, ja tu ir mācies tajā mācībā, tad tu iemācies, tu zini, ko šis vārds nozīmē, jau pagarinātākā skaidrojumā tu ar to atrast un izlasīt. Tāpat kā daudz, kas arī, teiksim, tos, ko lieto citur, citās mācībās, no kuras atkal, teiksim, no kabalas, kas kristiešiem ļoti baili no šīs, šī vārda jau kaut vai, ja, tur tāpatās, tur tiek visādas citi vārdi lietoti, faktiski arī tāda vārda, ka daudz, kas tiek arī jaunā grāmatā, jaunā derība lietoti, ja, bet viņi jau ir citādāk izprast, ja. Tos šobrīd nepieminēšu, ja, teiksim kaut kādu, kā teiksim kaut vai vienu, tur teiksim klipā, tā ir mūsu ārējā čaula, ārējais apvalks, no kas mēs it kā sev aizsargājam, tad ir atkal tur teiksim kli trauks.
Nu, bet tas ir trauks, un mēs esam trauks, jā. Mēs esam šis trauks, kurā tagad liekam iekšā, ievietojam šo Dievu vārdu, jā, kas uzņemam. Tātad, ar šī Rebes komentāru un vārdiem, kas sākas, tāpēc es arī vispirms jau šos dažus skaidrojumus. Viņš tulkojumā ir haulā, kas mēs latviešu valodā, kas bija vissadedzināmais, jā, upuris, jā, un, jo tas ir, bet tradicionāli tā tulko. Ja burtiskā nozīmē, tas ir paaugstināt, paaugstinošais, pats kāpt augšu, olā, jā, nu arī kā Hadaš, olā, repatriāns, tas, kas atgriežas Izrēlā, paceļās uz Izrēlu, viss kā uzkāp augšā no zemākas garīgas pakāpes, pakāpjās augstākas vietas, kur ir iespējams, teiksim, jā, es teiktu droši vien, ka tā iespējams, garīgi pacelties augstāk. Tā ir zeme, uz kuras nevar sēdēt. Nu, to es ceru, kā arī atcerties. Tātad, tas ir viens vārds, kuru šeit netulkoja, un otrs ir misbeah. Un to jau daudz saka, ne tikai tas vien, kas bija misbeah, atcerties. Misbeah tas ir, kas ir nosacīt tulkos altārs. Nosacīt tulkot, un tā arī, teiksim, arī Evreikom, tur, kas šis rabīns, kas tur arī skaidro daudz, viņš ir tieši tāpatās saka. Nosacīti tulkojot, jā, tad tas ir žertveņīgi, jā. Tā viņš saka. Krievvoda redzēt atkal ir citādāk. Šeit ir altārs, tur ir žertveņīgi. Žertveņīgi tas ir, tas jau būtu bišķi garāk. Upura altārs. Varbūt to man vajag arī šeit pierakstīt. Tā. Un tas kungs runāja uz Mošē sakot. Pavēli Ārona un viņa dēliem sakot. Lūk, mācība par Aulā. Viņai, tai veltei, Aulā, jāatrodas uz Misbeahu, uz Misbeaha uguns visu nakti līdz rītam. Un ugunī uz Misbeaha jādeg pastāvīgi. Tātad, un skaidro tālāk haulā, tātad veltījums, kas tiek pilnībā sadirdzināts, bez pārpalikuma. Tas simbolizē totālu saikni ar radītāju. Ja šo, un viņš skaidro tātad tālāk viņa komentārs, ja šo fragmentu lasa stors rullī, kurā nav pievienots izrunzījums, mēs ieraudzīsim kādu interesantu īpatnību. Šajā Tors teksta fragmentā mēs redzam vietnieku vārdu hu, viņš, kas jālasa kā viņa. Tādas izruma dzīmes pieliktas drukātajā tekstā. Tad iznāk, ka tekstā rakstīts viņš, haulā, kaut gan vārds haulā, tad šī ir sieviešu dzimtē. Bet lasot, izrunā citādi. Tas ir tā, ka rakstīts viens, bet lasam citādi. Protams, ka tam ir izskaidrojums. Šajā gadījumā šādā šķietumā neatbilstībā ielikts ļoti svarīgs princips. Kad cilvēks nolēmis pienest velti haulā, no velti, jā, no krievu valodā prinašēņie. Tas atkal ir mazlietiņi drusku citādāk, izprotams, garāk. Nu, vārnīcā ir velti, ja? Velti, kā teikt, arī pienesumi, nu,
pienest šo veltkaulā, kas pilnībā bez kāda atlikuma iet pie visaugstā. Viņš var nodomāt, ka šīs velts centrālais elements būs dzīvnieks, kuru sadedzina uz Mizbeah. Tomēr patiesībā Haolā ir viņš pats cilvēks, kas uz templu kā veltījumu atved dzīvnieku. Un viss tas, ko dara ar dzīvnieku, patiesībā būtu jādara ar viņu pašu. Ļoti svarīgi, lai tas, kas taisās veikt Haolā, to saprast. Pretējā gadījumā no viņa veltas nebūs nekāda labuma. Nu, es citreiz arī es teicu, tā ir. Tad tā ir dzīvnieku slepkavība, jā. Tā jau. Jo viņš jau, jūs varat kaut un ēst gaļu, ja kur grib, tas ir cits kaut kas. Bet, ja es aizvedu bez šīs atziņas un tas tiek sadedzināts, tad tā jau ir slepkavība. Tas jau nav, netiek izlietots attiecīgam mērķim. Bez grēka nožēlas, bez šīs atziņas, ka man ir jābūt tās darbības jāizdara, kas ar to dzīvnieku ir darīts. Faktiski man būtu jāmirst viņu vietā. Tad, ja es to neapzinos, tad šim upurim, ko pienes, nav nekādas nozīmes. Nu, arī kā ir teikts, ja jūs pēc patiesības atziņas tīši grēkojat, tad neatliekojas upurs par grēku. Tas attiecās uz Ješo. Ješo, kas ir mūsu upurējs. Bet mēs esam vēl, nu jā, es vienmēr jau šī nefešu miesiskā dvēsela grib sev attaisnot un teikt, jā, mēs esam vēl vāji, jā, es esmu vājuši, es vēl krītu. Nu, cik jau kritīs, jā? Nu, jāceļās taču. Nu. Bet tad, ja es to apzinos, kad atkal un atkal, tur jau atkal var atgriezties pie šī Salmana pamācībām par to taisno, kas krīt 7 reizi, jā, bet galvenais celties augšā, jā. Tātad šeit par šo velti, ka tad nebūs nekāda labuma. Un šis rabīns turpina. Tagad mēs saprotam, kādēļ Torā rakstīts viņš, bet jālasa viņu. Ja cilvēks saprot, ka patiesā velti Haolā, tas ir viņš, nevis atvestais dzīvnieks. Un viņa miesa jāsadedzina uz Mizbeah, tad no viņa tiek pieņēmts šis aizvietojošais dzīvnieks, viņu aizvietojošais dzīvnieks. Un tas kļūst par velti viņa vietā. Sacīts, ka veltē Haolā jāatrodas uz Mizbeaha uguns visu nakti līdz rītam. Un nakts simbolizē trimdu periodu, kad netiek pienestas veltes, jo templis ir sagrauts. Kad apkārt trako izsūtījumu nakts, kad nav iespējas pienest velti Haolā. Tad kļūsti pats par šo velti. Dzen prom no sevis visas aizliegtās domas, piepildi savu dzīvi ar labiem darbiem, un tad visu augstā acīs tu esi Haolā. Tā secinām, ka pavēle par Korban Haolā ir it kā dubultota. Nu, Korban, es domāju, kad atcerties, jā? Arī Korban. Korban tas ir, nu, kā saka, tas jau ir upuris. Un veidojas arī no vārda karov, tuvs. Tātad nosacīties šeit, jāsaka, atkal tulkojums. Korban, tātad tas ir upuris pienesamā velte, kas pietuvina Dievam. Korban. Korban. Jā, olā. Un šeit viņi ir it kā dubultot. Tādēļ arī šajā frāzē divas reizes atkārtojas vārds lemor. Jo tur ir, skatāmies no sākuma, jā, tātad. Vai jadaber Adonai el Moshe lemor. Cau et Aron ve et bnei lemor. Divreiz viens un tas pats vārds.
Tas kungs runāja uz Mošē sakot, un otrais pavēlē Ārona dēliem un viņiem sakot, lemor visur, ja? Tātad viņš arī to tādā veidā sasaist, jo liekas, nu kāpēc tad divreiz saka, nu, saka Ārona dēliem un viss, nu, bet kāpēc vajadzētu it kā vēl vienreiz atkārtot to, ka tev jāsaka. Un vispirms šis viss attiec uz veltes pienašam templi, dzīvnieku vai putnu. Pēc tam tas attiec uz domu, tīrību un savas rīcības pakļaušanu radītāju gribai. Tātad šajā izsūtījumā, šajā trimdā esi kļūsti pats par šo korban haulā. Un, tātad, un tas ir šis attiec uz mūsu domu tīrību, uz to, kad darīt labus darbus, nedomāt sliktas domas, tās dzīt prom no sevis. Un es ko, nu ko var šeit, tātad šeit es atkal, cik līdzīgi runā šis rabīns, ja? Reizēm tā liekas, viņš droši vien lasīs jauno derību. To nevar tā viennozīmīgi pateikt, jo Šauls arī saka ļoti līdzīgi. Ja? Kārtējo reizi tik atliek atkārtot tos vārdus no vēstures romiešiem. 12. Nodaļa, 1. 2. Pants. Ja? Es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlstības vārdā, nodot sevi pašus par dzīvu, svētu, Dievam patīkam upuri. Dievam patīkam upuri. Es skatījos ivritā, jā, korban, korban. Tad atkal, ja tas upuris ir, mēs lasam kā upuris, tad atkal liekas, nu kā tas ir. Bet ja mēs zinām šo nozīmi, korban, karov pietuvināties, tātad paši sev pietuvināt šim Dievam caur, kas saka, savu upurēšanos. Nevienam jau nav nepras līst uz ugunskuri, ja? Varbūt paši reizēm gan to ugunskuri sakurim pietiekoši karstu bez malkas, ja? Bet, nu, un tad deg paši savās liesmās, ko kurinājuši. Tāreiz bija, kaut kur rakstīts bija. Tātad, nodot sev pašu par dzīvu, svēt Dievam patīkumu upuri. Tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Un netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprast, kas ir Dieva grība. To, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Tātad, tas būtu arī tas no tā, kā šis rebe to saka, ja? Bet vēl man gribētu, vēl vēlētos mazliet arī no šī paskatīties. Jā, nu arī par to, šis arī būs labs vēl par šo uguni, kam jādeg pastāvīgi, ja? Uz altāru, uz mizbjāhu. Jā, praviešos mēs lasām. Vai mans vārds nav kā uguns, saka tas kungs, Jeremija 23:29. Rabīns Zev Meškov komentārs tagad. Ar virsrakstu dedz, bet dzīvo. Tātad atkal šis papildinājums šim. Šī degšanai. Tas, kurš nodzēš šo uguni, ja, kurai jāguļ
visu nakti. Ja? Pārkāpi Toras bausli. Šī uguns, kas nodzīst tempļa nopostīšanas brīdī, turpina degt mūsos. Ir taču sacīts, un taisīs man svētnīcu. Migdaš, ja? Un es mājošu, šahantī, ja? Mājošu. Viņos, tieši Betoham, tas ir šmot 25.8. To mēs jau arī esam jau pieminējuši iepriekš, tieši mājošu viņos. Atsaucieties uz citu Toras fragmentu, to pašu saka arī Rabijs Šaurs. Dievs ir sacījis, es viņos gribu mājot un viņu starpā saigāt, un es būšu viņu Dievs, un tie būs mans ļaudis. 2. Korintiešiem 6.16. Un viņš, uz kur viņš atsaucās, tas jau mums būs atkal vēlāk. Visi tā savienots kopā, kad nekur tas Dieva vārds nekur tā nepazūd, tā vienā vietā tikai būtu šī viena. Bet Šauls arī tā daudz, kadreiz tā cits saka, ja kāds man kadreiz teica, tā nevar knābāt Dievu vārdu. Vienā vietā to, vienā to, ja. Kontekstā jālas. Bet, ja mēs zinām, ka Šauls runā uz tiem, kas zina rakstus, un viņš tomēr, ja mēs tā arī paskatāmies, tad viņš knābā pēc tā cilvēka viedokļa. Ja? Viņš pasaka tas un tas un tas. Un šeit arī šis Šauls, ko tad viņš saka, ja? No viņš, ko viņš piemina viņos mājot to. Tas ir no Vaikari, ja? 26.11.12. Un es uzsaušu savu mājokli jūsos. Miškāni Betohehem, jūsos. Un man dvēseli jūs nenicinās. Un es staigāšu jūsos. Nu, protams, tulku arī jūsu vidū. Bet tas ir jau abējādi var to saprast. Ja viņš ir manī, tad viņš ir arī mūsu vidū. Staigāšu jūsos un būšu jums par Dievu. Un jūs būsit man par tautu. Tad tas ir tas mūžīgā degšana, ja? Kas tad mūžīgā degšana? Tas ir degošas dvēseles uguns. Mūs sadedzina, arī tāds komentārs, teiksim, ja? Un nekavējoties atdzimdina. Piedzimt no jauna nav nemaz tik vienkārši. Lai tas notikt pastāvīgi jaupurē vecais, pierastais, deg un izzūd ierastās formas un priekšstat, un dzimst jauni jēdzieni, abstraktāt vispārīgāk. Saskaroties ar svešām kultūrām, mākslu, dzīvesveidu, zinātni idejām, ebreji, ja tās pieņem, tad paši nemaz nemanot, ļoti ātri tās iznīcina vai pārveido līdz nepazīšanai. Nu, tas tāds apšaubāms secinājums. Mūsu ugunī deg ne tik vien novecojušie priekšstati par pasauli kopā ar atmirstošām dievībām, bet arī viss amorālais. Un zeme deg zem ļaundaru kājām. Tas notiek katru dienu, katru nakti. Upuraltāru uguns neizdziest. Tāds, vēl tas interesants, vēl šis te, tāds, no, atkal pie pirmā panta, un atkal citā tulkojumā, bet ar saprotiet tie tulkojumi, viens otru papildīm. Un tas ir Girša tulkojumā, un
tad arī kāds komentārs. Lūk mācība par pacelšanās upuri. Krievalodā žertve voshoždjenie. Tas ir augšupiešanas, augšupkāpšanas. Ja? Pacelšanās upurs atrodas uz ugunsku, uz altāra visu nakti. Un altāra uguns deg uz tā. Un interesanta atziņa veidojas, ja savienojam šo pantu ar Bemidbar 28.6 sacīto. Pastāvīgs augšupkāpšanas upuris iestādīts Sinai kalnā par patīkams maržu upuris tam kungam. Jādara pastāvīgi pacelšanās Sinai kalnā par patīkams maržu uguns upur tam kungam. Un kur šodien atrodas Sinai kalns? Kāds rabīns komentē un saka, Sinais ir svētnīcā. Par apstiprinājumu tam min savu tulkojumu variantu 68. Psalma 18. Panta otrai daļai. Viņš gan arī tulko, teiksim, lai ievirzietu šo, nu, lasītāju savā izpratnē. Dievs tagad ir viņu vidū, Sinais ir svētnīcā. Nu, visu izlasīsim, visu pantu, jā. Ja? Rehev Elohim Revoteim Elefei Sinai ne Shinan Adon Bam Sinai Ba Kodesh Dieva kaujas ratu ir desmitiem tūkstošu. Mans kungs, un šeit ir mans kungs, Adonai, rakstīts ievirtā Adonai, ir starp tiem Sinajā svētnīcā. Un te var arī, ja šo vārdu atgādināt, kur viņš norāda, kad, ko Dāvids sauc par savu kungu, kad farizējiem jautāja, Kad farizējiem jautāja, ja tad viņš farizējiem jautāja, kā jums šķiet, mašajā, kā dēls viņš ir, tie viņam saka Dāvidu. Viņš tiem sacīja, kā tad Dāvids viņu garā sauc par kungu, sacīdams tā kungu vārds manam kungam, sēdies pie manas labās rokas. Tas ir 110. Psalma 1. Pants. Ja nu Dāvids sauc viņu par kungu, kā tad tas var būt viņa dēvs? Mateja, ja? 22.45 tas bija ņemts. Tādā veidā, ja šo arī norāda, kur viņš bija pirms pieņēma asins un miesu. Viņš ir tas, ka te, ja te, tā varētu sacīt, vienīgais, kas atceras savu iepriekšējo dzīvi. Ja mēs te šeit runājam par šī derības slēgšanu pie Sinai kalna par to dvēseli, mēs neatceramies to tādā veidā. Bet, ja es savam iekšējam cilvēkam, iekšējai šī dievi dvašai, kas ir dievi iedvestai dvēselē, mēs šamā pajautāju. Nu, ja ne šodien, ja ne rīt, pēc laika es sadzirdēšu to atbildi. Es domāju, to atbildi jau mēs zinām, nevaru to atbildi tā. Uzreiz pasacīt šo atbildi tādā veidā, kā sadzirdēt, jā, tu tur biji, atcerēties savu iepriekšējo, jā. Dvēseli tā, ka tur biji. Tāds, un tad ar šis vēl mazliet, vēl to, kas tad ir šis ugunskurs, jā. Arī kas, ko vēl var teikt, kas uz to ugunskuri jāliek, uz to ugunskuri. Uz ugunskuri malka jāliek, tad ir. Uz tās uguns ikrīts jāuzliek malka.
uz tās jāpaceļ koki ik rītu. Jāpaceļ koki ik rītu. Neesmu pierakstījis to, tieši to rakstviet, kas ir. Un ja mēs to lasam ivritā, ja? Ecim koki, malka, ec koks, koksni, vēl ir. Acim tas pats vārds, dot padomu, daudz skaitlī. Un ja es lasu acmī, es pats. Ecem, ecem, atkal, kas bija ecem, tad būtība. Kaurs būtība, tad savu, kāda būtība man jau ir.